Sveicināti! Šeit turpinu savu iesākto raidījumu ciklu par Latvijas teritoriju apdzīvojušajām pirmtautām. Kopumā mums ir ziņas par vismaz 6 no tām – kuršiem, zemgaļiem, sēļiem, letiem jeb latgaļiem, līviem un vendiem. Iepriekšējā raidījumā apskatījām vendus. Šoreiz turpināšu ar sēļiem. Par sēļiem ir saglabājušās salīdzinoši maz vēstures liecību. Tomēr par tiem ir zināms vairāk nekā par vendiem. Ir droši zināms, ka sēļi pieskaitāmi pie baltu ciltīm, bet grūti noteikt, kurai no pārējām baltu grupām tie bijuši visradniecīgākie. Tādēļ par to ir izveidojušās vairākas versijas. Par tām plānoju pastāstīt šajā raidījumā. Sēļi nav bieži minēti rakstu avotos, bet pastāv 12. gadsimtā izveidota karte saukta par Tabula Peutingeriana, kas savukārt ir senākas 4. gadsimta romiešu kartes noraksts, kurā atrodama upe ar nosaukumu Fluvius Selianus. Pēc dažu pētnieku domām tā arī sakrīt ar vietu, kur kartē vajadzētu būt Daugavas upei. Kā zināms, sēļi tiešām dzīvoja pie Daugavas upes. Ja tā ir taisnība, tad sēļu vārds varētu būt pirmais baltu cilšu nosaukums, kurš minēts kādā vēstures rakstveida avotā. Tomēr šī versija par vecās kartes ierakstu ir visai strīdīga un grūti pierādāma. Pēc tam avoti par sēļiem kādu laiku klusē. Tie nav pieminēti ne skandināvu sāgās, ne arī austrumslāvu kronikās, kas citādi piemin ciltis kā latgaļus, zemgaļus, kuršus un līvus. Iespējams tas tādēļ, ka sēļi šiem rakstniekiem būs likušies tik līdzīgi tiem kaimiņos dzīvojošajiem latgaļiem, zemgaļiem un Lietuvas augstaišiem, ka viņi tos uzskatījuši par vienu etnosu. Situācija izmainās ierodoties krustnešiem un vācu tirgoņiem. Sēļi minēti gan Indriķa, gan Atskaņu kronikā. Indriķis sēļus piemin saistībā ar notikumiem 13. gadsimta sākumā. Tie tiek aprakstīti kā lietuviešu sabiedrotie, kas palīdzot lietuviešiem pārcelties otrpus Daugavai un iebrukt latgaļu, līvu un igauņu zemēs. Sakarā ar to jau pavisam drīz apvienotais krustnešu, letu un līvu karaspēks uzbruk sēļu galvenajam centram, kurš saucas Sēlpils. Tas atradās pie Daugavas netālu no mūsdienu Pļaviņām. Sēļi nespēja noturēties pret šo uzbrukumu un mieru slēdzot tie apņemas ne tikai pieņemt kristietību, bet arī to, ka vairs nelaidīs lietuviešus pāri Daugavai. Nedaudz vēlāk sēļi pieminēti arī kā Kokneses iedzīvotāji kopā ar latgaļiem. Vēlākā Atskaņu kronika nemin ar sēļiem saistītus vēsturiskus notikumus, bet pastāsta par to, ka sēļi esot pagāni, kuriem esot daudz elgdievu un tie darot ļaunu. Tālāk tie apstiprina, ka aiz sēļu zemes robežām atrodas Letu zeme. Sēļu zemes nosaukums vēlāk pieminēts gan vairākos pāvestam sūtītos dokumentos, gan līgumos ar lietuviešu karali Mindaugu, kurš apņemas sēļu zemi atdot ordenim. Uz īsu brīdi no 1218. līdz 1226. gadam pastāv Sēlijas bīskapija. Taču pēc tā, kad zemgaļi piekrīt pāriet kristietībā, Sēlijas bīskapija tiek sadalīta starp Rīgas bīskapiju un jaunizveidoto Zemgales bīskapiju. Pēdējo reizi Sēlijas teritorijas tiek minētas vēl 14. gadsimta beigās. Pēc tam tā būtībā pazūd no jebkādiem rakstu avotiem. Pamazām sēļu apdzīvotās teritorijas apzīmēšanai sāk lietot terminu augšzeme vai augškurzeme, Oberkurland. Sēļu apdzīvotā teritorija kļūst par Kurzemes hercoga valsts, vēlāk Kurzemes guberņas sastāvdaļu. Uzskata, ka ap šo 14. vai vēlākais 15. gadsimtu sēļi sāk asimilēties topošajā latviešu tautā.
Teritoriāli sēļi visvairāk apdzīvojuši Daugavas kreiso krastu mūsdienu Daugavpils, Jēkabpils un Aizkraukles novada teritorijās. Pie tām sēļi dzīvojuši arī mūsdienu Lietuvas teritorijā, Zarasu, Paņevežas un Utenas apriņķos. Daļēji sēļi dzīvojuši arī Daugavas labajā krastā, īpaši Aiviekstes upes apkārtnē, aptuveni līdz Gulbenei, vai pat vēl tālāk uz Alūksnes pusi. Minēti arī sēļi Rīgas apkārtnē, taču izskatās, ka visās šajās vietās tie jau dzīvojuši jaukti kopā ar letiem un līviem, līdz beidzot leti pilnīgi pārņēmuši to dzīvesvietas Daugavas labajā krastā. Sēļu gadījumā par notikumiem pirms 13. gadsimta mums atliek skatīties vienu no arheoloģiskajām liecībām. Mūsu ēras pašā sākumā tagadējās Latvijas Latgales un Cēlies reģionos vērojama samērā vienotas kultūras klātbūtne, kurai raksturīga švīkātā keramika un mirušo apglabāšana uzkalniņa kapulaukos, pie kuru pamatnes no akmeņiem izveidots riņķis. Raksturīga arī vīriešu sieviešu pretējā orientācija apbedījumos. Vīrieši guldīti austrumu-rietumu, bet sievietes rietumu-austrumu virzienā. Mirušo dedzināšana tur sastopama reti. Sākot no 6. gadsimta parādās lielākas atšķirības starp Latgales un Cēlies reģioniem. Latgales reģionā novērojama pāreja uz līdzenajiem kapulaukiem, bet Cēlies reģionā, jeb precīzāk Daugavas kreisajā krastā, joprojām itin bieži sastopami uzkalniņu kapulauki. Jāatzīmē, ka uzkalniņu kapavietas bija raksturīgas arī uz rietumiem no Cēlies un Latgales, tagadējās Zemgales reģionā, taču atšķirības vērojamas tajā, kas kapos dots līdzi. Austrumu, jeb latgaļu un sēļu grupā apģērba saspraušanai vairāk lietoja rotadatas, bet rietumu grupā saktas. Austrumu grupā līdzi deva šaurasmens cirvjus, bet rietumu grupā uzmavas cirvjus. Sēļu nosaukuma izcelsmei ir vairāki varianti. Piemēram, no vārda sala. Jāpiemin, ka Latgales un Cēlies reģionos runātajā valodā vārds sala jeb sola var nozīmēt arī apdzīvotu vietu jeb ciemu. Sēļu vārda nozīmi meklē arī indoeiropiešu valodu senākajās saknēs, piemēram, ar lēni tekoša ūdens apzīmējumu selēti, jeb lēni tecēt. Un, es nezinu, kā pareizi būtu izrunāt proto-indoeiropiešu valodu, bet lasu, kā tas būtu latviešu valodā. Vai arī no pirms indoeiropiešu selos, kas nozīmē ezers, purvs. Iespējams arī, ka paši sēļi šo nosaukumu nemaz nelietoja, un to paņēmuši vācieši no lībiešiem. Lībiešu valodā seli nozīmē augšējie. Liecības par sēļu valodu līdz mūsdienām gandrīz nav saglabājušās. Vienīgais, no kā var kaut ko spriest, ir Cēlies apvidus vietvārdi un īpatnības to cilvēku dialektos, kas tur mūsdienās dzīvo. Spriežot pēc tā, izskatās, ka sēļi bija saglabājuši līdzīgu patskaņu maiņu kā latviešu valodā. Lietuviešu lietotā k un g vietā parādās c un z, bet š un ž vietā s un z. Vēl šodien cilvēkiem no Cēlies reģiona reizēm raksturīga kāpjošā intonācija, kas visdrīzāk pastāvējusi arī pie senajiem sēļiem. Kopumā iedzīvotāji Cēlies novada daļā runāja augšzemnieku latviešu valodas paveidā, kuram ir līdzības ar Latgales izloksnēm, tomēr netik dziļas. Ir bijuši valodnieki, piemēram, lietuvietis Kazimirs Būga, kurš saskatīja sēļu apvidus vietvārdos līdzības ar kuršu apdzīvoto teritoriju vietvārdiem, kas norādītu uz to, ka varēja būt kāda tuvāka saikne starp sēļu un kuršu valodām. To pamatoja ar to, ka sēļu vietvārdos līdzīgi kā kuršu apdzīvotajos apvidos saglabājušies tādi savienojumi kā an, en, in, un.
kuru vietā citur Latvijā parasti lieto o, ie, i, u. Piemēram, vietvārdos Gandenen, Lensen, Svente upe, Vesinte. Tomēr vēlākie valodnieki pārsvarā atmet šo versiju par sēļu valodas tuvāko līdzību ar kuršu valodu. Vēl viena retāk minēta versija ir, ka sēļu valodai bija tuva līdzība ar zemgaļu valodu, ja reiz to zemes 13. gadsimtā tik viegli apvienoja vienā bīskapijā. No 17. gadsimta ir saglabājušās ziņas no Kurzemes mācītājiem Manceļa un Einhora, kā arī vēlāk no vecā Stendera, kuri atzīmē, ka Sēlies iedzīvotāji runājot samaitātā latviešu valodā augšzemnieciskā izloksnē. Tie šo Sēlies iedzīvotājus sauc par rēdiņiem. Iespējams, arī pirms 17. gadsimta sēļi runāja latgaļiem radniecīgā valodā, tomēr pilnīgi droši to nevaram zināt. Iespējams, tas izcēlies arī no biežajiem kontaktiem ar latgaļiem un to nomitināšanos sēļu zemēs. Tomēr, ja skatāmies arī lielās līdzības starp sēļiem un latgaļiem arheoloģiskajās liecībās, pilnīgi iespējams, ka arī to valodas bija līdzīgas. Runājot par sēļu sabiedrisko iekārtu, sēļi ir vienīgā no baltu ciltīm Latvijas teritorijā, kuriem kronikās nav minēts neviens valdnieks. Tomēr vērtējot pēc apbedījumu vietām, īpaši sākot no 11. gadsimta, var noprast, ka tādi pie sēļiem ir pastāvējuši. Šajā laikā vietām konstatēti apbedījumi ar īpaši daudz līdzi dotām graznumlietām un vietām arī ar līdzās apglabātu zirgu. Par to liecina arī apbedījumi novietojums Uzkalniņa centrā starp pārējiem apbedījumiem. Tādi atrasti piemēram Sēlpils Lejasdopeļu Uzkalniņā un Ābeļu Priedniekos. Skatoties pēc dokumentiem, kuros minēta Sēlies bīskapijas veidošana un vienošanās par zemju sadali ar Mindaugu, sēļiem bijuši šādi pārvaldes reģioni – Sēlpils, Kalve, Nīdzgale, Pelone, Alekte, Maleisine un Tovrage. Visdrīzāk katrā no tiem savā laikā bija arī savi vietējie vadoņi. Starp citu, tieši Sēlpils pusē 2. līdz 4. gadsimtā atklātas dzels ieguvas krāsnis, kas ir senākās līdz šim atrastās šāda veida krāsnis Latvijā. Spietiņu apmetnes apkārtne un Daugavas kreisais krasts no Pļaviņām līdz Jēkabpilī ir bagāts ar purvarūdas atradnēm. Tas liecina, ka Sēlies novads tehnoloģiskā ziņā noteikti neatpalika no pārējās Latvijas. Un ja vēlāko iekarojumu rezultātā sēļu zeme nebūtu sašķelta divās daļās, tad iespējams vēlāk tas būtu spēlējis lielāku lomu Latvijas un iespējams arī Lietuvas vēsturē. Ziņas par sadarbību ar lietuviešiem ir viena no galvenajām liecībām par sēļiem, kas atstāta Indriķa kronikā. Tas varētu norādīt vai nu uz lielāku tuvību ar lietuviešiem, vai arī uz to, ka tie bija nonākuši lietuviešu ietekmē. Nav izslēgts, ka sēļi tolaik varētu būt bijis tāds kā pāries posms starp Lietuvas un Latvijas teritoriju Baltiem. Tomēr līdz galam, vismaz šobrīd, to nevar pierādīt. Visvairāk liecību, kā arī arheoloģiskie atradumi un pēdas mūsdienu latviešu valodas dialektos, tomēr visvairāk norāda uz sēļu līdzību ar latgaļiem. Lai kā nu būtu, sēļi paliek kā savdabīga mūsu pagātnes sastāvdaļa, kura pat ja nav atstājusi tik daudz liecību par sevi, tomēr joprojām dod mums ieskatu kopējās latviešu tautas veidošanās procesos. Gan iespējamā senā norāde uz Daugavu kā Fluvius Seljanus, gan ziņas par Daugavas pārējas vietas turēšanu liek domāt par sēļiem kā par to baltu tautu, kura savulaik visvairāk bijusi saistīta tieši ar Daugavu. Ar Daugavas abu malu turēšanu un vēlāko saplūšanu kopējā latviešu tautā. Tā kā ir tik daudzas versijas par to, kurai no pārējām baltu ciltīm sēļi ir bijuši vislīdzīgākie,
Nav izslēgts, ka tieši viņi ir bijuši tie, kas saglabājuši visvairāk līdzību starp Latviju un iespējams arī Lietuvu apdzīvojušajiem baltiem. Līdzīgi kā piemēram ar mūsdienu Jēkabpili, kuru bieži nevar saprast vai pieskaitīt to Latgales, Vidzemes vai Zemgales kultūra vēsturiskajam apgabalam. Var jau būt, ka jāpaliek vien pie domas par Sēlies novada izveidi. Noteikti būtu noderīgi vairāk papētīt arī sēļu kādreiz apdzīvoto teritoriju Lietuvā. Cerams, ka nākotnes pētījumi ļaus mums vēl ko uzzināt par šiem mūsu senčiem. Tas arī būtu viss par šo tēmu. Lūdzu atstāj komentāros arī savu viedokli par sēļiem, to izcelsmi un lomu latviešu tautas veidošanās procesos. Šajā kanālā apskat dažādas ar vēsturi un valodniecību saistītas tēmas. Ja tevi kas tāds interesē, iesaku abonēt šo kanālu un apskatīties arī citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!